laptops, kad līdzi man izskatos, es izvaidīgi, jā, nu gan. Laptops, kad jānes man atbildības nasta liekas smaga gan. Laptops, tas viestā man apģērba man esamo ir jāsaskan. Laptops, ja piedar man un nejūtos nevienam parādā. Zili zaļi sudarboti brīnumi nopērkami ciema veikalā. Kartupeļi grūbas griķi putraimi tikai vecajomai pagrambā. Wow! Laptops, kad līdzi man izskatos es iesmaidīgi, jā, nu gan. Laptops, kad jānes man atbildības nasta liekas smaga gan. Laptops, tas viestāv man apģērbam ar nesamo ir jāsaskan. Laptops, ja pieder man nejūtos nevienam parādā. Iztukšoti sen jau vecie krājumi, nav ko es kaut suni jau šauj nost. Un pēc tam nekas vairs cits nav atlicis, maizes vietā mātes patei host. Laptops, kad līdzi man izskatos es iesvaidīgi, jā, nu gan. Laptops, kad jānes man atbildības nasta liekas smaga gan. Laptops, tas viestā man apģērbam ar nesavoju jāsaskan. Laptops, ja pieder man nejūtos nevienam parādā. Un kad mani nevarēs vairs restartēt, aiziešu ar klusu vaidu off. Nu tā ir, kad es pasaku off, tad viss izslēdzās. Mišk tā vājāt vēl galva. Un uz mana akmentiņa uzrakstiet, šeguļ viņš un viņa draugs laptops. Laptops, kad līdzi man izskatos es iespaidīgi, jā, nu gan. Laptops, kad jānes man atbildības nasta liekas smaga gan. Laptops, tas viestāv man apģērbam ar nesamo ir jāsaskan. Laptops, ja pieder man nejūtos nevienā parādā. Wow! Tas ir ait! Dubi-dubi-dab-dab, dubi-dubi-dab. Laptops, kad līdzi man izskatos es iespaidīgi, jā, nu gan. Laptops, kad jānes man atbildības nasta liekas smaga gan. Laptops, tas viestāv man apģērbam ar nesamo ir jāsaskan. Laptops, ja pieder man nejūtos nevienam parādā.